Katliņā savienojiet ūdeni un cukuru viens un uzsildiet līdz 35 grādiem. Tikmēr kārtīgi samaisiet cukuru 2 ar pektīnu. Pamazām pievienojiet pektīna cukura maisījumu katliņā un nepārtraukti maisot uzvāriet. Pievienojiet glikozi un turpiniet vārīt apmēram 5 minūtes uz vidējas uguns ik pa laikam apmaisot. Gatavo glazūru pārklājiet ar plēvi, atdzesējiet un lieciet ledusskapī uz vismaz 4 stundām vai sasaldējiet. Pārgrieziet vaniļas pāksti gareniski uz pusēm un izņemiet sēklas, tukšo pākstiņu saglabājiet ābolu kārtai. Miksera bļodā ar putojamo uzgali sajauciet mīksto sviestu, vaniļas sēklas un pūdercukuru. Putojiet 3-5 minūtes, līdz kļūst gaišs un gaisīgs. Pievienojiet smalki sarīvētu citrona miziņu. Pievienojiet mandeles un turpiniet kult vēl pāris minūtes. Pamazām pievienojiet olas un dzeltenumus, putojot vidējā ātrumā. Nomainiet putotāju uz plakanu uzgali un iemaisiet miltus un sāli. Izslēdziet mikseri, tiklīdz mīkla savelkas kopā. Cieši pārklājiet mīklu ar pārtikas plēvi un ievietojiet ledusskapī vismaz uz 4 stundām vai sasaldējiet. Nomizojiet un izņemiet sēklas no āboliem, tad sagrieziet mazos, bet nepārāk plānos gabaliņos. Katliņā uz vidējas uguns uzmanīgi izkausējiet cukuru ar tukšo vaniļas pāksti. Ik pa laikam pakratiet katliņu, lai karamele nepiedegtu vidū. Kad cukurs ir izkusis, viegli samaisiet, lai pārliecinātos, ka nepaliek kristāli. Izņemiet vaniļu, samaziniet temperatūru līdz zemai un iemaisiet sviestu, līdz tas apvienojas karamelē. Noņemiet no karstuma un nekavējoties ielejiet plānu kārtu izvēlētajā silikona veidnē. Ābolus bagātīgi ievietojiet formiņās ar nelielu kaudzi, jo cepšanas laikā tie saruks.
Cepiet 25 minūtes līdz 170 grādu sakarsētā cepeškrāsnī, tad ar karoti stingri piespiediet. Turpiniet cept vēl 15-20 minūtes. Vēlreiz nospiediet ar karoti, tad ļaujiet atdzist un sasaldējiet vismaz 4 stundas. Turpiniet ar groziņu mīklu. Novietojiet mīklu starp divām plēves loksnēm un izrulējiet to 2 mm biezumā. Der arī cepam papīrs, silikona paklājiņi un teflona loksnes. Ja mīkla ir pārāk mīksta pirms griešanas, atdzesējiet to 10-20 minūtes. Tartes apakšai izgrieziet aplīšus un sāniem garas strēmeles. Ievietojiet strēmeles riņķos pa vienai un piespiediet uz sāniem. Pēc tam ielieciet mīklas aplīšus riņķos un piespiediet, lai savienotu ar malām. Ja kādā brīdī mīkla kļūst pārāk mīksta, lai ar to strādātu, ievietojiet to ledusskapī uz 5 minūtēm. Lieciet ledusskapī uz vismaz 1 stundu, tad ar āsu nazi nogrieziet lieko mīklu un vēlreiz lieciet ledusskapī. Katliņā uzkarsējiet pienu līdz 80 grādiem. Tikmēr samaisiet cukuru un cieti. Pievienojiet cukuru dzeltenumiem un samaisiet līdz pastas konsistencei. Nekavējoties pamazām ielejiet karsto pienu, labi maisot ar putojamo slotiņu. Lieciet atpakaļ katliņā un vāriet nepārtraukti maisot līdz krēms nedaudz sabiezē. Noņemiet no uguns un enerģiski maisiet 1-2 minūtes. Atgrieziet katliņu uz vidēji zemes uguns un nepārtraukti maisot vāriet vēl 1 minūti. Pārbaudiet ar termometru, lai krēms nepārsniegtu 85 grādus. Lejiet uz paplātes, pārklājiet ar pārtikas plēvi un atdzesējiet. Pēc tam lieciet ledusskapī uz 30 minūtēm. Cepiet tartes līdz pusgatavībai apmēram 10-12 minūtes līdz 170 grādu uzkarsētā cepeškrāsnī perforētos riņķos uz perforēta silikona paklājiņa. Labākai siltuma cirkulācijai izmantojiet perforētu cepešpannu vai novietojiet paklājiņu tieši uz cepeškrāsns režģa. Pretējā gadījumā ar dakšiņu saduriet mīklas pamatni. Izņemiet cepešpannu un samaziniet krāsnas temperatūru līdz 150 grādiem. Neizņemiet groziņus no riņķiem, jo pēc krēma pagatavošanas turpināsiet tos cept. Ar putojamo slotiņu sakuliet mīksto sviestu, pūdercukuru un augsto vārīto krēmu. Tālāk pievienojiet mandeles un rumu.
Pievienojiet iepriekš sakultas olas un samaisiet līdz gludai masai. Nekavējoties piepildiet tartes ar krēmu un cepiet vēl 10-12 minūtes. Miksera bļodā ar plakanu uzgali sajauciet izsijātus miltus, cukuru un mandeļu miltus. Pievienojiet ļoti augstus sviesta kubiņus un samaisiet vidējā ātrumā, līdz izveidojas mīkla. Sadaliet mīklu mazos gabaliņos un lieciet uz perforēta silikona paklājiņa. Sasaldējiet vai atdzesējiet 30 minūtes, tad cepiet 15 minūtes 160 grādu temperatūrā. Uzsildiet neitrālo glazūru mikrovīņu krāsnī, līdz tā sasniegs glazēšanas konsistenci. Sasaldētos ābolu tatin gabaliņus lieciet uz režģa un aplejiet ar glazūru. Novietojiet katru pārklāto ābolu slāni uz tartēm. Dekorējiet ar cepumu gabaliņiem. Miksera bļodā sakuliet krēmsieru ar pūdercukuru. Kuliet 2-4 minūtes, ik pa laikam notīrot bļodas malas. Pievienojiet augstu krējumu un turpiniet putot vēl dažas minūtes. Kenel formas dekoru pagatavošanai izmanto verdošā ūdenī uzkarsētu karoti. Nosusiniet karoti ar dvieli un veidojiet kenelu ar kustību turp un atpakaļ, pagriežot karoti. Pirms katra dekora veidošanas izlīdziniet krēma virsmu bļodā. Dekorējiet katru tarti, tad ielieciet uz stundu ledusskapī, līdz atkūst ābolu kārta, un izbaudiet!